Maksims Feofilovs ir Rīgas Tehniskās universitātes, dabas zinātņu un tehnoloģiju fakultātes, vides aizsardzības un siltuma sistēmu institūta vadošais pētnieks. Viņa pētnieciskie pienākumi ietver zinātnisko izpēti un datu apstrādi, koncentrējoties uz bioekonomiku un risku novērtējumu. Viņš aktīvi piedalās nacionālos un starptautiskos projektos, pieteikumu sagatavošanā un projektu realizēšanā kā pētnieks un vadošais pētnieks. Pēdējos divos gados iesaistīts 6 pētniecības projektu īstenošanā, kuru kopējais piesaistītais finansējums pārsniedz 1,5 miljonus eiro. Viņš veic arī līgumdarba izstrādi industrijas vajadzībām. Viņam ir liela pieredze produktu vides deklarāciju, aprites ciklu analīzes izstrādē, sistēmu dinamikas un citu aprēķinu modeļu. Izstrādē. Maksims Feofilovs ir autors vai līdzautors 30 Scopus datubāzē indeksētām zinātniskajām publikācijām. Viņa Hirša indekss ir 9. Pēdējā laikā 14 zinātniskās publikācijas publicētas Q1 un Q2 žurnālos. Paralēli zinātniskajai darbībai Maksims Feofilovs lasa lekcijas, aktīvi darbojas kā mentors, vada praktiskās nodarbības, kursa darbus un zinātniskos pētnieciskos darbus, organizē studentu ekskursijas uz industriāliem objektiem un seminārus par nozares aktualitātēm. Viņš arī līdzvada 4 doktorantu promocijas darbus.